Peter Tirkus. Pietura, Kungu iela. Pietura, Dārza iela. Pietura, jaunā iela. Thank you.
pietura – Ādu iela. Nākamā pietura – Olimpiskais centrs. Pietura – Metalurgs.
Nākamā pietura – Zemnieku iela. Nākamā pietura – Brīvības iela. Nākamā pietura – Satiksmes iela. Nākamā pietura – autobusu parks.
nākamā pietura – pagrieziens uz Grīzupes ielu. Pietura – bērnu dārzs. Pietura 14. novembra bulvārs. Pietura – Kārkļu iela.
Nākamā pietura – Grīzupes iela. Pagrieziens uz slimnīcu. Pietura – slimnīca.
tein tässä? Kapteeni Sio. Galvanis. Muutot iskallinen.